Типу, да ти прёшь магазина. Šitien mēs arī... Ej, tu dirz dulē! Tu te grāmī neiebrauc! Jums tur notiek atkal. Es te bišķīt apstājos. Dzēsēšanas šķīdrums uzkars. Uz līkumu var iet? Ā, apgunā. Es tev labāk neieteiktu. Var iet, tas ir kreisais līkums. Kad tu redzi, bļet, ka tev nakratīt, nevis pa labi esiet līdz. Es zinu, ka pizdā būs to līdz. Sergejs te kustiņ savu vāģi, bet nekas viņam nesanāk. Jā, prie uz Margis kaut kur šo. Tagāk es arī krūmos lidoju. Un tagad pamēģini. Apgāzīsies, neapgāzīsies. Te ir straujais līkums, kur te visi čau bambīnus aiziet. Jā, tas ir tas. Es te tukšajām palotēm aizgāju pāri mūsu. Ko tu tur dari, blien? Oj, jop, tvoju mati. Visi stabiņas nonesu. Kas tas bija? Dīnā, tu varēji pateikt, ka stāvi arī stāvi. Tas bija labi. Dīnā, varēji pateikt, ka tu tur stāvi, es ilgoju, tad 90 krāviņu. Sergejs jau arī. Darvalo. Kas tev tur ir joga ABS nustrādāji? Nē, ja nopien, tad tur toši liekam ABS nustrādāji. User 149.1457. Par amortizātoru labi. Fūrītai. Apriekšā aplis varēs ručniku noraut. Keep distance, lagi, lagi. Iebraukšu, bļai, kad viņas kuhās. Dimbā, ūdus es nezinu, cik liela ātruma gāja līkumā. O, kas te pats ļaudīm. Kas te nahuji notiek? Jāsatais savu furgonu, bet vēl jāsafiksāt. Eka mani privāta māja.
Ui, bļaļ, kāda privāta māja. Privātais uzņēmums, bļaļ. Anarchy. Kas tie kaķīt, ā? Kur tu kaujies? Lūdzu, nebrē mikrofonu. Jā. Pagaidi, tad gaismas pagaidi, ap pieciem jau var slēgt ārā. Nihujā! Ap pussešiem var slēgt ārā. Nu tūlīt. Pabrauc nosti, pabrauc nost, pabrauc nost. Daleci no... Bļaļ, ko es krūmos daru? Bļaļ. Gribēja taisni, lai viņi piebrauc. Jā, bet te bija krūmi. Apļa vidū, bļaļ. Jā, tāpēc es Sergejam bļāvu, lai pabrauc dozdāku, bļaļ. Tāpēc vajag, ka bļāk, kāpēc sienu atstās uzreiz pa mēmēm, bļaļ. Блять.
ko, vēl vajag uzlabot dažas viņas mašīnai. Roģi, pēdējie ātrumi augšā, vairāk ka uz augšu ceļās. Šitā gan arī kā uz nāvnieku ir SD. Tu domā, dar tā apļa? Vienmēr idiots atver. Nu tāds pats kā es, bļēd. Kas tā pa balu? Kiwi, kiwi. Tas ir... Vašu kiwi, tas ir tur, kur es spāras dīzeli vedu. Bļi. Saka uz nāvnieku ar šitam. Bļi. Nu ir dīrsā. Līkums labs. Ja šitam būtu tukši palicis, nu tad būtu varētu labi lidot dinārs. Ja pa šitam mašīna ir tā īsa. Dinār tā īsa lido. Pats lido! Vienkārši stabiņš aizlidoja par tavu šito piekabi ielidoja. Vai tu traks? Problēma trakais. Es jūtu, ka šitie aplī nebūs lāmi, bet nekad nedrīkst piespēlēt brēnes. Es biļēts. Bļaļ, driņķi mani. Ai! Pīzdā nāku. Aiz mums Captain Morgan's brauc. Laikam. Ui! Zīme aiztiep prūjā. Jē, nozaga zīme vispār ahaņā. Es viņu nonesu, bļaļ! Aka krūmos, jā! Es uzpildītos. Davai. Kur tālāk mēs varētu aizšaut? Nav jau ilgi braukt pa Baltijas valstīm jebāt. Udi! Tu skaties, tur vārti ir. Tur būs strauji jābremzē. Nemīz, es profesionāls bremzētais. Pagad, tur vārti? Ja tu trakais, tur nav vārti. A, nē, tur ir. Jebā! Blunkš! Jebā! Man no šejienes paņemt kādu kravu uz kurienu. Kaut kur uz Vilnes puses Pērnavu, kaut kur tur. Bļaļ, es simtnieku neimušu. O, man uz Kalais. Labam, nē. Tā, man ir uz Šauļiem ekskavātors. Un uz Krieviju, Viborga, Grants. Grāns, tā jau tev ir vannele, bļaļ. Man uz Krievi ir Vimborga, Grāns, Seks, Grāns, un uz Šauļiem, tāpat Lietuvā, ekskavātājs. Bet tās ir simtnieces. Nē, tās bija. Jā, tas būs simtnieks. Pagaid, tūlīt apskatīsies. Slišk, ti tā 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 kāja, mē pohoj, tā tā pizdīt. Bļēd, man ir turks. Vekši, kur bija vekši? Uiii! Es roga negribu sabojāt savu mašīnu iebraucu, vienkārši būdiņā. Man ir turki, bļēd. Tā ieslīdē, kas tā kuģi zinārā tikšanā.
Davai, es turki, uz turkiem paņēmu. Man ir uz šauļiem, bļa. Pagaidi, šauļi, kuri šauļi, šauļi, šauļi? Lietuva. Au. Paskaties, tev nav turkis, jeb bļa. Man ir simtniece tikai, Vimborga. Nē, tas ir. No, man ir 90-nieks, var apskatīties. Tu traks esi? Tad jau es varu paņemt, brēģ, Škodu labāk, brēģ, izzināties. Nu, bļēģ, par šito... Tas ir Sankt-Peterburga. Sankt-Peterburga, klausies, tā jau var darīt tā. Man ir uz Vimborga. Pagaidi, Udi, pagaidi. Tālāk, Vimborga. Pagaidi, man ir Turks, mēs varam aizbraukt līdz Turkiem, un tad braukt uz Sankt-Peterburgu vai uzreiz. Man ir pori, bet... A kur ir Turks? Turks ir Helsingos augšā. Karači, es ņemšu spori, man ir, tas ir pa ceļam. Tas ir man ir augstāk bišķi, divas pilsētas. Ā, pori? Jā, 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 es tagad atradu. Tas ir gan to turo... Oliklop... To... Nē, oliklop... Normāli. Man ir uz Krieviju Vimborg. Pagaidi, kur ir Vimborga? Aiz Sankt-Peterburgas augšā. Pasaki vēlreiz. Tu, kur ir Sankt-Peterburga augšā, tas nākamais punkts. Viborga. Viborga, Viborga, bļēt. Aha, Sankt-Peterburgu, bļēt. Nu dā, nu dā, nu dā. Tu ņemt vai ne? Pagaidu, sapstīšos, sapstīšos. Tāpēc, kad ir problēma, ka man te nerādās... ...dēnsniec. Viņas arī nerādīsies. Man ir simtniec šitā, jā. Paroši, man ir Tallina. Kunda. Kunda? Kur tas ir? Man ir no šitās firmas. Tikai Vimborga. Vimborga? Nē, nu apsties no Rīgas pašas vairākas firmas. Ā, nu tad man ir uz Aberdīna. Uj, bre, tas vispār ir Londonā. Nē, skaties, bļēc, uz Baltijas valstī. Uz Somiju, Krieviju, bļēc, Igauniju. Man ir Kunda, kas vēl te ir. Nantali. Tas ir aiz Turku tas ir. Kroči, es ņemšu Nantāliju, bļi. Davai. Aiz 90? Aiz Turku, bļi, pilsētas. Nākamā pilsēta. Nor. Nantāliju. Nantāliju, what fuck. Nu, kroči, te ņem to Viborgu, bļi, tad mēs brauksim tur Krieviju, bļi, apkārt. Sauzaļ. Dzirdi? Jā, dzirdi, pārēc šādi beidz. Nu, kur ir papasā? Vienmēr. Jā, paņēm.
tās paņēmāt? Man jau ir klāt. Uz kuru pusi jūs aizbraucāt, kad jūs braucāt? Pa kreisi. Rīgā iekšā puika. Pa kreisi un pēc tam maplī otrā izē. Un tad lejā, bļeģi. Es tagad ķengarā kā esmu. Es ar tūlīt iebraukšu. Bļeģi, jumpanās bremzes. Ot, tagad es varu godīgi pateikt, man šito visu brīdi kompis bija strādājis. Roči, es tagad kompi izslēdz ārā un stūra lādējās. Izrādās, ka tur stūrē vēl ir kaut kāds dačiks iekšā. Tāpēc arī visu laiku tad bremzes nestrādāja, tad vēl kaut kas. Un atklājās, kad tur, kur liek to... Sūdu iekšā, bļeļ, no pedāļiem. Tur ir pipiec. Tad negribēju šancēt pedāļu. Tagad atklāju. Ko tu izdarīji? Palaid sajūgu voļā! Rauksins ar valmi jau. Davai. Tad tev jābrauc pa priekšu.
viņas trabīnija sāk telkomā. Tu tur droši vien būs pārņirdzies. Kāds un desnieks esi? Jep. Vienīgais man ir 12 robi tagad. Es tā paprikolam pamēģināt, kā ir ar 12 robiem šitai mazai lupatai. Davai čirkājamies. Bļe, šeit tā iebrauksta, bļe, Latvijā nākoj un pingsta. Es 300. Jā. Uldi, izslēdz gaismas ārā, ieslēdz tikai gabā rītūs. Gaba rītus. Paldies! Labdien! Tev dināru arī 120 pings. Blēd. Pirmajā serverī jā, tā būs, blēd. Vakardien, kad es braucu, tad viss bija čil. Vienīgais ot uz nāvinieka bija dahuja pings augšā. Aha. Tā tad ir jāpārliek apakaļ. Šeit tikai sotaku iet. Netāls no Sigūdas mēs esam pāris kilometrs. Paldies pa šatatbību. Jā, par ko? Paš tad šeit. Jā. Smijam gazlu. Man jau tā 110. Man jau tagad ir 110. Es tādu... Kas tas ir? Kas tas ir? Viņš pa kalnu vien. Man ir pasaršoja, bļet, kalnu. Gribēju jāpēc. Es jau domāju, aizskatījās, bet čalas neiešu nobrauc no ceļa, neiešu huļa. Nē, tā jau nav pirmā reize, tā jau ir kaut kāda otrā reize. Es zinu, ka mēs uz Dortmundu braucām. Bļet, kad ti... Kas tagad tā? Bļet, pīst nahu jūni, bļet, toču apgāzīsies. Man tā krava gan līdz uz diviem ratiem, bļet, nu ir Jā. Es zināju, ka mēs braucām kaut kur Itālijā vai Austrijā, bet mēs kaut kur šauru ceļu braucām. Un mēs tur skrējāmies, bļet, par tiem līkumiem, bļet, un es līkumu neizņēmu, un pa kalnu uzbrauc augšā gar kokiem, un tur tā kā betona. Jā. Es nodriftoju, bļēd, ar dafu, nāku nokas uz ripiņam apskatā. Bļēd! Es tā kā eju uz apgonu.
Es kaut kur man tam vidžikam ir jābūt. Vai es viņu esmu iemetis vai nē. Cik tev kilometri iedvēja? Nu, blei, man ir cinkotas. Ej, dirds, bremzē, jopte! Man jau Sergejs sapčukarēja, ka mēs braucām uz Franciju. Es domāju, viņš brauks augšā, suka pēkšu pārā pa kreisi. Man čučur pietrūk, es būtu ieraus... Mums ir kritušais LV čuki. Nu, cik tu ilgi šitā brauksi, ko? Es zināju, ka tā būs. Fucking, tur bija 20 km stundā, kā var nogāsties šitā. Dobrēd, visa stabilitāte vispār ir sakruķīta, tā kā vajag. Jā, viss vajag, kā vajag. Ņem autosēju. Bet kā nakti iet uz Britaniju? Es esmu tur zem tiem tiltiem, re, kur mēs braucām, kur teica Sigulda, mēs esam to. Ā, tu atceries, kā jābrauc tālāk? Pa pisti, ka es zīvi. Jāatceros. Ķipa visu laiku taisni. Paņa, kareči, S7, mēs sarežīt. Čau! Rauc atcerās laikam. Bods darof. Oldi. Nu? S7 paņem mums servisu priekšā. Okei. Atcerās kā buklāmējums arī. Viņam čēnija, novi maršruti. Nahujā, man, bļēt, sešniec atpakaļ. Braukājā, draugiem, braukāju. Braukājos. Tagad mēs braucam uz Krieviju, tāda apakaļ no Krievijas, blablabla, kaut kur uz Turkiem. Tā no Turkiem apakaļ uz Līpāju. Nu, ar draugiem braukājos.
Visi gatavi, vai sargiesies pīpēt? Blēd, jāko rūšniku uzlaid. Es tā ar domāju, blin. Kūdus šitā darīsies. Tur priekšā vēl viens aplis, pamēģinu uz tā. Vispirms jānovērtē situāciju, tad to var darīt. Vai ir jēga to darīt vai nav, es nezinu. Es domāju, es to darīšu kohokoju. Tu nē, tev krūmi nē, priekšā! Redziet, kuļņam nebūs. Uzmanies dzelzceļš. Uzmanies, čaušs līkums būs. Būtu 12, nezinu, uzrāviens it kā būtu, bet tur baigi daudz jāpārslēdzās. Davai, mašīni. Reiz tu būs vajā šupu kaut kā būt. Okay. Jā, tu ir vajā šups. Es laikam jums tur samas vašķiem jāizbrauc jāizbrauc. Nu jā. Laikam. Blēd, dimba. Lai mēs tagad esam četri, un tas priekšējais, nezinu, tā it kā normāli brauc. Dibās tā kā uzspiest virsū, bet nevar, tāpēc, ka dahuja līkumi ir. Nu, viens pusiņš arī gāzē, nu, tā kā iet apgunāt, viņš gāzē. Nu.
Tā viņš normāli nelago neko. Es pat ganīs tavai astē biju klāt un tu arī neielagoji. Nu, dažās vietās, kur ir kaut kur daudz cilvēku vai... Tā ir cita piršana. Man skaita, tūlī bļaujiens būs 110. Es ar ceturto... Gaņģi tūlī pilšu līdz sotakam. Nu, es arī ceturtā, tūlī būs jāpārslēdz uz piektā. Jebal! Zināt, tu tāpēc uzmanies. Ja tu baigi gribi iet garām, es tev varu palaist. Nē, es biju uzspiedis. Bet es negribēju riskēt uz līkumu, jo es zinu, ka varu šitām pārpalām apgāsties. Nē! Tur būs līkums, vecī! Tā dod riktīgi piparā iekšā. Baļai tur būs aplis un dirsā būs. Jā, tad tagad baigs to bijis darīt. Kas viņš nomet pa mēmējiem? Vēl nē, bet tu līdz metīs. Man ir jautājums, viņš mūs seko vai kā? Fig viņu zazīt! Manu tiņš uz Krieviju brauc. Pakar kontrabandai. Un tur, kur, bļēd, var ieskrieties, tur, kur bļāviens. Barā taisiet viņam apgunā, hujova. Aplis priekšā. Ne. Jā, jūs tur tagad baigi ieskrējāties, kad es samēju nevaru pat panākt. Viņš... Es vispār dienas un cintu rauc.
ko šķiš tāds lauki, lauki apār. Jā. Kad, ā, pagaidu, šitā ir vieta, man liekas, kur mēs ziemā 2018. Atdījāmies un iebrauca baznīcā, bļaķi. Blakus kapi. Jā! Kā tu to atceries vēl? Kur tas čovs patpavas? Nezinu, es viņam mierīgi aizgāju garā. Mašīnas apstājās vai nogriez? Nē, es atveru tabu. Tāpēc, kad es gāju viņam garā no 110. Viņš pēc tam nomet, es viņam tā kā pamirkšināju kreis pa lapa. Lai šodien laikam būs tas rekords atkal, 10 kravas laikam būs jau aizvestas. Nu jā, sākamā es iesāku. Es biju līdz Sergejiem aizbraucis, jā. Es atbraucu mājās. Tad es pārbaudīju pedaļus. Un tad es kaut kādas divas kravas aizvedu. Es tev tiem krasājumiem būs. Man mamma būs ap pusdesmitiem mājās, tad jau es viņai iedošu, viņu uzreiz pārskaitīs. Uz kontu jau tad. Un tad ir jebal jāsazvanās privāti un tad viss jāizdara. Ja man tagad jau ir savādāk, nav tā kā iepriekš ar banku, tagad vienkārši jāievāda kodi un viss, bet es ar to suku noķukarējos tik ilgi, bļi. Tā Uldi ir kaut kāda naudas kanta, varētu Angļu krasē nopirkt. Uldi! Beidz skatīties kopru! Kas? Es saku, tev kaut kāda nauda ir uz kontu vispār, vai nav tik kaut kaut rasiem stīmā? Nu, ir. Nu, kamēr skitka? Vienkārši mani domāt, ķīnārs ir nopērk sev, man nopērk. Un tu vēl tad, cipa Angļu krasējums, tad ir visu viens, tas tā kā karoks, bļēd, ir savu nāk, ko es abīju. Varētu būt, tad ir visu krasējums. Pabaigi krīzojās, ar to es bišu nāk krasējums. Man te 20, 30 FPS. Man 20. Nākuj, bļē. Jāj, man ir jaunās brēmes. Tallina. Vai šitie dzīvokļi arī rādās tādi zili balkoni? Es nezinu, kāpēc mēs Tallinā, ja mēs braucām tur Krieviju. Tev karogi bija? Bija, man liekas, ka servisā bija man nukāt. Jo tāpēc tad ir domāju. Jo tāpēc tad ir domāju. Ir jāpstājās, jāplos.
Help! Esmu Dēls, es. Ko tu mani, blēķi? Tu, blēķi, stāvēji, gribēji tā kā nobraukt normāli. Viss stāvi, gurķi! Tu jau esi stiena, what the fuck, kāpēc? Ā, nē, tagad vairs nav. Ā, nē, tagad vairs nav. Labi, protams. Sanāk vienādi braukt, vai nu turku, vai zibardu. Tu zajebal, ūdi! Bļēt, skaties uz ceļu! Sekojiet, nahuj, bļēt, bremžu lūktoriem, nahuj, neskrieniet! Es jau neskrienu, o tūdis kaut ko tur ir aizskatījies, kaut kādu lamzaku filmu Kobra 11. Ajajaj, man kustina mašīna! Ajajaj! Aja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 j
Блять, ты её ног лыжиц. Man tikko parādījās, es nezinu, vai tas bija prikols, man tagad parādījās aprēķina maršruta ķipa. Tas visiem, man liekas. Aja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 j
Ай, блядь. А быч-быч-быч, браво. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Блять.
klāpē nosaukt Pertu. A kas tagad būs? Šļūk atbaidīs. Ok, sādi. Mārsēt varētu man uguru pamasēt, varbūt baigi labi pamīcīt, nekā. Nu, va. Kā tā jābūt draudzīgiem. Nu, va. Nu, paēdu vakariņas jau. Nevēl. Man te vakariņā bija vauri ieksti. Daudz, ko te nevar ēst Zviedrijā, pušās vēdras tietības tolētas. Tā kā tā. Jā, to pušanās vēdara ir tā kā ir. Es tev negribu melot, bet es esmu labs masieris. Ja es mammai parasti muguru pamasēju, jo viņai ir pie sprandu baigā problēma, viņa man prasīja. Viņai visu laiku ausis stirps, rokas un kājas stirps. Es viņai teicu, tu nepareiz guli. Ne tādā pozā kā vajag, un tad tu pēc tam saki, ka tu saki muguru. Es uzreiz atklāju, kad aizmugrā pie sprandī sasprindzināts par daudz. Es tiku apstājāmies. Dažu labu aizgāju uzpīpēt. Es pats arī pīpēju, bet man pagaidām nav. Es tā kā pirku veipulus veipoju. Tā mēs arī braukājam. Tā ir mūsu kompānija, neko. Grupas nosaukums. Бля. Куда туркиш, я блан, бля? Как им струнотика, бля? Даунис, блядь, избрал с мампурна прикша. Бля, как ты сподзел с тебя, нахуй? Tas nav dzelzceļš, tas ir tramvaja šitas te... Tas ir šaušļiežu dzelzceļš. Da. Šauš... Bļēt, es nevaru pateikt. Štrankteru dzelzceļš. Jā, bļēt, špakteļu dzelzceļš. Špakteļu dzelzceļš, bļēt. Pēc tā... B-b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 -
Buddy. Buddy. Я не знаю, куда я я вижу. Кавер, потайду. Я вижу два человека. Я вижу. I see two people. А ты си... Блять, я возьми, капец. I see two people. Where are you? I see two people. Да, я правильно, ты правильно говоришь. Да. Да, я вообще молчу. Чё ты, бля, Винс, косикера устал. Разъебанная. Ты, коллеги, не тут попался? Ой, блядь! Я шито ликом отцарос. Шито сби Франция. Бляка, мам, бремс не страдай. Крис по миссам Марга побрал кай. I see tiny bikes. When Dalek is cool, nigga baru. Opa. Da. Kā pareizi pateikt, Tēlēram? Skoika tibē... Ton? How much you have tons? Блять, кас нотик, ёпта. How much you have tons? Меня, блять. Меня, блять, не прайс патекш. С этим пациент. Мне есть, блять, скайплайн. I have 17 tons. Все правильно. S, C, D, E, F, G, H, L, L, Q, U, X, Y. You have to... Lepis Reons, tur nā. You have to... Tur man liekas agrāk, kad tikko parādījās te divi treileri, kas Somija. Es tur brez ir baķiem vai kokiem braukājus. Treileriem. Garējiem trēlēriem dienu. Būt jaunā vēsē, te būtu tāda skaņa, bļeķi, taurēdam. Jā, tas būtu dīrsa. Es jau pārbaudīju, pēc es pavaru logu vaļā dīrsā. Tā kā vilciens, bļeķi. Dīrsā tev bļeķi uz vienu volumu būtu jāliek. Čo ty lagājies, karums? Ty... Tebe... Neznaju. Ja v ručku masīruju... Bļēt, tas... Ja ručku masīruju... Pat man lagājies. Aaaa! Ev, vēč, man tūlīt pēc 90 km jānodot krāvā. Ev, kurš bremzēs, bļēt? Es... Bremzēnu, no? Bļēt. Zinā, tu varēji braukt, es lagoju taču, bet tu varēji mierīgi ieiet tur, jau tā bremzēji. Čo ti jau rūkājies, karums? Čo ti bebrē? Jaiķi? Ko šie ti bebrē? Jaiķi bebrē stiklu slamāju, bre.
Tad iji! Tad iji! Сломай! Иди, иди! Иди сломай! Иди сломай! Я тебя сломаю сейчас, в окно выдрошу и нахуй пойдешь. В окно, блядь, окно нахуй. Ёб твою мать! Куда мы съедем? Я не дурак, блядь! Сколько времени? Я иду, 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 иду! Есть турки? Я не знаю, куда едем. Вин. Да, короче. Чё? А, я не вижу. Отвойнуюсь. Блядь. Kur tagad braukt, bļaļ? Taisni! Jebāli, es tev eju pa kreiso, pa labo malu. Ā, nu atvainojās. Necīt, nu... Tagad gan es biršu pārkāpjam noteikumu. A man tūlīti jā, nogriežās un es kā... Pīzduks! Tūlīt kādam nogriežas uz ceļu! Nu, tad griez? Nu, nezināju, uz apli mani jābrauc, pļavien. Nā, jau problēma tev iegriezt. Pagaidi, es tagad nemāku pateikt. Čipa otrā izēja? Kā pareizi? Taro i vihad. Stāv atriet vienu daudu. Okei. Udim noslāpa motors. Tu bez kad saizmirs no piektā gaņķa izvilks. Kaut kāds The Godfather. Блять. Детри попался, малышка.
Tā, pagaidi uz to kraugu gāju. Uz Vīborgu. O, zāji pīs man tieši pīcās tonas ir. Ahuiena, blēd! Cik? Piecas! Roflīn... Blēd, es nepareiz pateicu. Roflīn... Tā man jautājums. Es ceru, ka neatvainosies. Kur ir Sergeja onkuls? Ko? Slēdzu līgumu. Ko pirmā? Man ir Sankt Peterburgā. Ok, bet kur mēs tiekamies tu? Man jābrauc uz to pilsētu. Tu tieši pilsētā? Kā es zinu, ko pilsētā vai ārpuspils. No firmas paņēma. Blēd! Šitā vēl krāla aizdīšu, iešu nahoj ārāpils. Iešu nahoj ofāp. Es arī šito aizdīšu līdz tai power un tisīšu... Dažas lietas izdarīt skolai, varbūt. Nu, kur tas čulks iebrauc tagad? Normāls tā Janka šitam jau. Nu jā. Tā mēs visu laiku arī vizināmies. Redz, tagad ir brīvais brītiņš, kamēr aizbruku savās, kas ātri krau, mēs esam, rupi sakot, turkiš. Nu jā, runcīts puncīts. Tad mundāk jau vienkārši apstājās, bet tie sarkanā, kur slēgt krustājām, bet kur ir pareizi, bet to iet stāvēt, bet no kvēl. Kaķi, te kur tu, bļa, dieli? Bet šķi spēlk lemējās. Šobrīd es pinkslā. Es jau domāju, ka tu rupi pateiks. Pi!
Tur, kur man vajadzēja nodot kravu. No turienes man arī bija uz Viborgu. Viborgu. A, ko tu? Slaisties pa gūtu? Приправці з бочу, бочту вправо, блядь. Бочту до права. Бочинку вправо. До парадної їзда. Ну, да-да-да-да-да-да-да-да-да. Блядь, капе. Nu, tad labu apetīti. Kas notiek? Nezināju, Sergejs paņēma kravu vai vēl ne? Brē, man skaķīts. Lienu visur, brē, uz klaviatūras gan izuzlīt. Njarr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 r
ай-ай-ай-ай-ай-ай. Реку гады нахай. Ука-лака-лака-лака-лака-лака-лака, ха-ха-ха. Ну. Кас тебя по ука-лака-лака-лака-лака? Уха-ха-ха-ха. Ага, бля. Лайжан. Блядь, ман дзинай, снос лапа. Пимпер лайзан, бля. Лаб аппетити, пимпер лайзан. Ай, сейчас смотрим, бля. Хочешь хуяри? Nesmu no chautos ar sēdās pīcu, bre, gribas uz pīcas virsū kaut kā. Kaut ko saldu. Kaut ko saldu, bre. Tu skaties, ka tavs kriemais neuzmetās. Bļek, kas te bija jāpēc. Es vādēšu ar tu spēli, bre, vakar uzlikt vādēties. Kādu? Call of Duty. Ah. To, ko visu spēlē, bre. Un bre, man tikai uz ir ielādējies, es 41 gigabaitu lādējot, bre. Apdreids, bre. 50 gigabaita, bre, vēc viņš. Jebāl. Spēli ielādējies, vēl apdreids, bre. Kas tā ir pavēstī? Tā ir šarte. Call of Duty Warza. Nav 21. Gadsimt. Nē. Nu, tas jaun, pats jaunākais ir, kas svarbi, bre, 8 gigabaita. Nu, tas ir pats jaunākais. 95 negribējumi, ne? Gandrīz 100 gigabaita, bet es spēlu 95 gigabaita. Nā, viņi ir, bet es viņu teiktu izgājus jau, kad jau lāk, bļēt, lagoju tā, ka, bļēt, nemetas nav. Nu, tipa Call of Duty 2, bļēt, tikai vecās, vecēs agrāk pikuši spēlēju, šitā ir tā kā jaunā, multiena. Nā, jā. Bļēt, tur pizdēt su tiem vācešiem mačīties, bļēt, pincam, es ar sniperiem tā hujā arī jau. Nē, šitā ir tā, ko... Nē, te varat spēlēt tā. Nē, te varat spēlēt tā kā... Kaut līdzīgi PUBG, tās zonas visos. Nu. Kopā. Kopistiski. Nu, tas, kas mani kā jūties, tur jau arī multvērs nāk līdz. To... Bilzārat. Bilzārt es viņu kačēju. No, no, no.
Блядь! Мам, блядь, бед, сон слаб. Блядь! Сука, лапка, я слабо отрушу этого пусы. Ладно, интернету, блядь, если пиздать нахуй. Ну то, блядь! Ну раму вынес нахуй, раму, раму! Серёга, ты чё? А ну что это, конечно, я помню какой-то пусы, блядь. Ну а давай поставим, бля. А если ты такой, бля, делай клипи, я дот как подвижу. Ой, ой, дай, ты я сам гора, не ты, кстати. Да не, бля. Дина, рама, у меня нос, бля. Я сегодня меня дыса и брауцу. Блядь, дзинай, пробуй! Это нахуй, блядь, каут, типа, гривень, оно ровно, ты спомевен, резко нос, я давай злой, добрый спят. Погаб стоять, я погай, так винч. Ебал, ситуация его цинч. Зинай, когда, блядь, норм, блядь, что на тих вегал. Блядь, это зверец. Стой, серг. Погай, ты Не, рекординг. Man vecīt arī gāja rekordings, kur tu pirmajā reizē nožā uz du... uz ripos. Es rūgu. Ā, nē, es rūgu šajā nožā. Tu braucām augšā uz vieduktu un tu arī apmeties. Un tu teici, ka tev vēl nebija tik liels ātrums. Jā, pirms tikam, bļa, vārkā. 5 and 6 and